Viens no lielākajiem piena pārstrādes uzņēmumiem Food Union no nākamā mēneša par 1,5 eurocentu samazinās piena iepirkuma cenu. Tas ir krass kritums jau tā lejupējošajā piena cenu dinamikā. Turklāt zemnieki prognozēja, ka cenu lejupslīde turpināsies, jo šim, piemēram, drīzumā varētu sekot arī pārējie piena pārstrādes uzņēmumi. Šodien uz Food Union piedarošo Valmieras pienu dosies zemkopības ministrs Jānis Dūklavs, ar kuru šobrīd esam sazinājušies. Labrīt! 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 Dūklavu kungs, īsumā, kāds ir šīs jūsu vizītes mērķis? No vizītes mērķi ir divi. Pirmais ir tikties ar Valmieras, nu, pa vecam sakot, Valmieras pienu cilvēkiem pārunāt viņu nodomus saistībā ar to, ko jūs jau minējāt, ar šo cenas samazinājumu. Un otrs ir tikšos ar piena ražotājiem pārunāsim viņu skatījumu un redzējumu par tālākām attīstības tendencēm. Vai jums ir šobrīd skaidrs, kāpēc Food Union samazina piena iepirkumu cenu? Protams, argumenti dažādi ir izskanējuši, bet vai jums tie liekas adekvāti? Nu, manā rīcībā ir informācija, ka tas ir saistīts ar to, ka Food Union vēlas intervencē pārdot piena pulveri. Un šī piena pulvera cena nav tā labākā, viņa svārstās kaut kur ap 160 eiro par tonnu. Nu, un saskaitot noteikti kopā šos ciparus, ja grib šī pozīcijā startēt un šo produktu ražot un pārdot, ļoti iespējams, ka tas ir līdzīgi kā Lietuvā, kur zemniekiem vairāki uzņēmumi ir skaidri un gaiši pateikuši, ka viņi var startēt un turpināt iepirkt pienu šādos apjomos, ja viņi intervencē pārdot šo produktu. Nu, tad tā cena ir vēl zemāka, es viņu labāk nesaukšu, jā. Vai ir cerības, varbūt jums izdosies pārliecināt uzņēmumu, mainīt stratēģiju? Nu, mēs apspriedīsim šo jautājumu. Es jums šobrīd tagad tūlīt tā apšolīt, ka tur tā būs, ka viņi atgriezīsies pie vecās cenas, nu, laikam nebūs sirds korekti. Gaidot šo te tikšanos ar jums, Latvijas piensaimnieki arī ir izplatījuši paziņojumu, kurā cita starpā min, ka viņu pacietības mērs ir pilns, un ja nesakos nekāds atbalsts un darbība no valdības puses, viņi arī gatavojas protesta akcijām. Kā jūs šobrīd raksturot šo situāciju, kurā ir Latvijas piensaimnieki? Nu, es nezinu, ko jūs domājat ar Latvijas piensaimniekiem konkrēti. Ražotājus un pārstrādātājus. Nu, līdz šim es zinu divas sievietes, kas to dara, bet visas profesionālās organizācijas pašreiz taisnīgi savā starpā runājas, ko mēs varētu darīt, lai palabotu šo situāciju. Protams, neviens jau nevar aizliegt protestēt, var protestēt un nākt un nezinu, ko darīt, vai pie ministru kabineta, vai pie kādas citas vietas, bet es domāju, ka te būtu taisni konstruktīvi jādomā, ko mēs tālāk vēl varam darīt, gan no Eiropas Savienības puses, kur man tikšanās ir augusta otrajā pusē ar komisāru, un teiksim, mēs es jau to daudz reiz pastāstīju tās sarunas, kādas viņas ir bijušas, un ja komisārs turēs savu vārdu, tad mums ir cerības, ka mēs kaut kādu atbalstu no Eiropas puses dabūsim. Tieši tā, augustā tiksieties ar Eiropas Savienības lauksaimniecības komisāru Filu Koganu. Tātad cerības iegūt šo te atbalstu finansējumu no Eiropas komisijas ir visai reāls? Nu, es jau jums minēju, ja komisāra kungs turēs savu vārdu, un viņa teiktais bija, situācija nepalabosies, un ja piena cena vēl turpinās samazināties, tad tiks rasta iespēja, tomēr, nu, izskatīt atkārtot jautājumu par attiecīgas naudas summas piešķiršanu Latvijai. Tad pēc būtības jautājums ir tikai par solījumu turēšanu. Nu, manuprāt, jā.